Re! Viss ēters ir te! Pārtikas banka pēdušai Latvijai Latvijas samariešu apvienības vadīta pārtikas programma. Tajā tiek palīdzēts trūkumā nonākušiem iedzīvotājiem, izsniedzot pārtikas pakas. To saturu veido no ražotāju, pārstrādātāju un tirgotāju ziedotajiem pārtikas produktiem. Par naudas ziedojumiem tiek iegādāts tās preces, kas nav saņemtas ziedojuma veidā. Pārtikas pakas tiek dalītas iedzīvotājiem visā Latvijā sadarbībā ar vietējām labdarības organizācijām un pašvaldības sociālajiem dienestiem. Uz sarunu mums šorīt pievienojas pārtikas bankas vadītāja Agita Krauklē. Labrīt. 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 Ja nu šajās dienās mēs piedzīvojam tādu kārtīgu ziemu un ziemas kontekstā jautājums jums par pārtikas bankas darbību tieši ziemas periodā, cik akūta ir palīdzības sniegšana tieši šobrīd. Ziemas periods, jebkurā gadījumā mums vienmēr ir bijis aktīvākais gada periods, kad tiešām cilvēki palielinātā skaitā prasā pēc atbalsta tīpašu pārtiku. Šogad ir vēl kritiskāk. Mēs paredzam, ka tas pieaugums būs par 20 līdz 25%. Nu, tādā paku skaita izteiksmē tās pat varētu būt 1000 pakas, 1000 ģimenes mēnesī visā Latvijā, kurām, diemžēl, nav citas iespējas, kur saņemt atbalstu ar pārtiku, kā tikai pie mums. Vai jau šajos pāris iepriekšējos mēnešos arī esat redzējuši, ka ir pieaugums? Jā, viņš lēnām pieauga. Cik ir apmēram šo mēnešu laikā, šī gada ietvarā, jau pārtikas pakas izsniegts un tādā veidā, cik daudz cilvēkiem ir iespēja arī bijusi palīdzēt? Nu, mēs esam izsnieguši vairāk kā 5000 pārtikas paku un tas palīdzības saņēmēju skaits ir aptuveni 20 000. Un tas kopējais skaits, kāds varētu būt, kam šādas pakas vispār būtu nepieciešams vai kaut kādas ir tādas aplēses apmēram? Nu, kopumā nabadzībai un sociālajai atstumtībai ir pakļaut 25% sabiedrības. Daļa no šiem procentiem ir status un var saņemt Eiropas pakas, bet nu, varētu teikt, kādi 5 līdz 10% ir tie, kur nesaņem neko. Viņi nekvalificējās dažādu veidu statusiem un pabalstiem, un tad jā, viņi vēršās pie labdarības organizācijām. Mēs jau minējām, ka paku saturu veido no ražotāju, pārstrādātāju un tirgotāju ziedotajiem pārtikas produktiem. Iezīmējiet, lūdzu, kas šajās pakās ir? Lielākoties tie ir ilgstoši lietojami produkti, dažāda veidā konservi, graudaugi, milti, eļļa, cukurs, viss tas, ko mēs varam uzglabāt istabas temperatūrā un ilgāku laiku. Kas ir tas, kā mēs ik viens varam iesaistīties un palīdzēt pārtikas bankai? Divas reizes gadā mums ir pārtikas paku vākšanas kampaņas. Tāpat arī cilvēki var ziedot uzņēmumu, var rīkot akcijas cauri gadu, ne tikai Ziemassvētkos, bet kurā laikā mēs priecājamies par atbalstu. Un tāds varbūt slinkāk, vieglākais variants ir caur mūsu mājaslapu ziedot naudu. Un mēs par vairumu izniecības cenām nopērkam tos produktus, kas nav ziedoti. Tad tas varbūt patiesībā ir efektīvāk nekā cilvēkam pašam sapirkt produktus pa mazumtirdzniecības cenām un nest jums. Jā. Šīs divas akcijas, ko jūs minējāt, tās jau ir noritējušas šogad, ja? Jā. Kuros laika posmos tās parasti tad notiek un kā tad ir vērojama tā atsaucība šajā laikā bijusi? Parastā ir pavasarī un rudenī šis pārtikas paku akcijas. Šogad mēs viņu esam rīkojuši jau 3 reizes, 2 reizes rudenī. Un pēdējā akcija, kas bija pagājušajā sestdienā, 10. decembrī, tur ir vairāk kā 5000 paku savākt. Un, protams, būtiskais jautājums, iespējams, arī mūsu skatītāji, daļa no skatītājiem, kas šobrīd skatās un redz šo mūsu sarunu, domā par to, ka viņiem arī būs nepieciešama palīdzība. Kā var pieteikties pārtikas paku saņemšanai? Vai ir kādi kritēriji, kam cilvēkam ir jāatbilst? Nu, galvenais kritērijs ir zem ienākumi un sociālais dienests nav piešķirts status, līdz ar to nav iespējams saņemt tās augtās Eiropas pakas. Pirmais, ko es teiktu, cilvēkiem nevajadzētu kautrēties, lūgt palīdzību nav kauns, ja tiešām ir grūti nāciet pie mums. Mūsu mājaslapā pērušajalatvija.lv ir visi izdales punktu kontakti visā Latvijā un droši sazināties ar savu tuvāko. Ja cilvēks nu, īsti nav uz to ar internetu, kur vai ir kāds telefons, kur var piezvanīt, ir nezinu, pašvaldībās kāda informācija. Punkti, kur meklēt informāciju? Sociālais dienests ir mūsu sadarbības partneris. Bieži vien ir tā, ja dienests atsaka statusu, viņi sazinās ar mums un vienojās,